Esiet sveicināti, RTV skatītāji! Ir darba nedēļas pēdējā darba diena, un es ar jums kā ierasts tiekos raidījumā Veiksmes formula. Šoreiz stila zīmēs izcelsim kleitas, gan vasarīgi plandošās, gan ziemīgi sildošās. Kā sakombinēt kleitu, lai būtu gan laikapstākļiem atbilstoši, gan stilīgi, dosimies tirdzniecības centru Valeta, kur mūs jau gaida stilista Sanita Puriņa. Sieviešu garderobē kleitai ir liela nozīme. Tas ir pats sievišķīgākais apģērba gabals un kalpo brīdī, kad negribas lauzīt galvu par komplektu veidošanu. Paņem kleitu, papildini to ar aksesoriem un esi gatavi iziešanai. Kādi kleitu modeļi ir aktuāli šajā sezonā? Par to turpmākajās minūtēs. Viena no visaktuālākajām šajā sezonā ir trikotāža, midī garuma kleita vai kostīms, ko izmantojam kā alternatīvu kleitai. Katra var izvēlēties savu vispiemērotāko augumam piegulošu kleitu, taisnu, brīvu piegriezuma kleitu, X siluetu, kas izceļ viduklu, vai O siluetu, kas tieši to noslēp. Pieminēšu to, ka šobrīd visstilīgāk trikotāžas kleitas valkāt kopā ar tādām pašām trikotāžas biksēm, bet ne katrai tas ir pieņemami, tāpēc izvēlamies to, kas patīk un ko spējam iznest. Piegulošas kleitas izceļ visu, tāpēc vēlamas padomāt, ko gribam izcelt un ko nē. Tās var būt kā labs pamats zem žaketēm, vestēm un arī krekliem. Kleitas, kuras vēlamies vizuāli pagarināt, kā arī kleitām ar augstiem šķelmiem apakšā varam vilkt vieglus svārkus. Veidosies tāds interesants risinājums un nebūs jādomā par zeķibikšu izvēli. Ieteikti izvēlēties vienkrāsainas kleitas, tās labāk iekļausies garderobē un būs vieglāk komplektējums. Un ja kleitu izvēlamies, lai tā mūs sildītu, tad sastāvā būtu jābūt vismaz 40% vilnai. Otra no aktualitātēm ir ādas kleitas un sarafāni. Svarīgi izvēlēties tādu, kas tur formu. Zem sarafāniem varam vilkt bītlenes un gaisīgas blūzes. Šim kleitas modelim ir vēl viena aktualitāte – apjomīgas piedurknes. Tas palīdz veidot balansu starp izteiksmīgiem gurniem. Tikai svarīgi, lai šis apjoms ir plecu daļā, nevis piedurknes galos. Savādāk panāksiet pretēju efektu. Vēl viena aktualitāte ir boho stila kleitas, kuras veiksmīgi apspēlējot var nēsāt rudenī un pat ziemā. Te gan svarīgi ievērot dažus principus. Lai tās nav pārāk īsas, lai tām nespīd cauri un lai kleitas raksts vai krāsa asociējas ar rudeni. Nu, salīdzinājumam palmu raksts uz baltu fonu, laikam īsti neiedurēsies rudenī un ziemā. Labi būtu izvēlēties kleitu ar V veidu kaklu izgriezumu. Tas vizuāli slaidinās siluetu. Zem kleitas var vilkt bītleni. Esat jau pamanījuši, ka to šajā sezonā es bieži pieminu, jo tā ļoti labi iedarbojas rudens garderobē. Kombinējam kopā ar gariem zābakiem, šņorzābakiem, kolboja stila zābakiem. Pa virsu ādas jaka, mētels vai pufīga jaka. Vēl viens labs risinājums uz vieglām plandošām kleitām – vilkt apjomīgus, biezus džemperus. Lai katrai mums pa kleitai, kas silda, iedvesmo un liek justies īpašai!
Egils Helmans šobrīd vada Ogres novadu, tomēr liela daļa viņu pazīst kā Latvijā vienīgo tūciņas meistaru, kas savas zināšanas nodod gan mūsu armijas karavīriem, jauniešiem, kā arī vadot meistarklases dažādās pasaules valstīs. Aizdītajā nedēļā ceļu pie skatītājiem uzsāka filmas Spēku plecu meklējot, ko veidojas žurnālis Sandijs Semjonovs, izstāstot ne tikai Egila, bet tūciņas skolas 30 gadu vēsturi. Mas vēliņš krusevēs, kā plaikstam smilti star caur pirkstījām. Redz, cik laimīgi cilvēki viņi bija, saimnieki savā sētā. Tā, rādot uz bildi, kas vēl pirmskara gados uzņemta Bauskas novada Īslīdzes pagasta sveķu mājās, stāsta Egils Helmans. Šīs ir viņa dzimtās mājas, kur vecstāvu celtajās šķūnī viņš pulcinājis dombiedrus un līdzgaitniekus, lai svinētu filmas Spēka plecu meklējot pirmizrādi. Filma ir par tūciņas skolu un manu darbu, kāpēc viņa šeit, tāpēc, ka viņa ir kā veltījums vectēvam. Vectēvs ir šeit dzīvojis šo šķūni cēlis un savu dzīvību atdevis cīņās pa Bausku 44. Gadā, aizstāvot Bausku no iebrucējiem. Mums ir jājūt saikni ar savām iepriekšējām paaudzēm, un, jo viņi daudz ko ir darījuši. Lai dzīvotu mēs, lai būtu Latvija. Filmas idejas autors un režisors ir žurnālists Sandijs Semjonovs. Dabūju iekšā kāds citiem arī? Vienu bijot. Bijot pēdējais trīs pariņas. Vienu mēs bijot. Nu, kā tagad ir? Cik daudz palika arī spēka? Nolikt varēšu. Tur tie materiāli kaut kādi jau daudz gadus ir krāti un kaut kur ir braukt uz Krieviju kopā, kaut kur pa pasauli. Mēs redzējām te Ruandā, Amerikas Savienotajās valstīs, visu kaut kur, jo tomēr tā tūciņas sistēma ir diezgan nu, unikāla savā ziņā. Ja? Un jā, nu, man liekas, ka forši ir tas, ka tas ir kāds no latviešiem, kas to ir spējis. Spējas atvest uz šajiem un iedzīvināt. Manu visu laiku šeit saglabāja, redzēt? Un šeit es nedaudz viņu pastiepu. Redzēt, kā viņš ir pastieps uz āru, ja? Cilvēkiem vienkārši ir jāzina, ka mums Latvijā ir tāda unikāla lieta. Un ir iespēja to apgūt. Un viņš ir paņēmis Helmans no visas pasaules savācas vienā tādā mezglā. Un dod mums, un tas ir jāpaņem, jāizmanto. Un, ja to cilvēki neredz, tad tas ir vienīgais veids, kā to parādīt ar šī filma. Vēl nesen tas viss bija aizliegts. Tādēļ nereti viesi bija kārtības sargi. No sākuma mēs darbojamies pagrabos, protams, ka sporta zāles tad laikā nevarēja trenēties. Atnāca vietējais iecekņu inspektors pastīties, kas notiek tādī pagrabā. Un tad tādi nosvīduši tēvaiņi tur vingroja, taisīja pietupienas, ka tā ir veselības grupa. Un tāds, nu, pašiem arī nāca smieklis par to, kad. Bet, nu, tāds bija tas laiks. Teju 10 gadu laikā vāktie materiāli filmā ataino 90. Gadu pārbaiņu laiku Latvijā, kad dibināta tika arī tūciņas skola, kas šogad atzīmē 30. Gada dienu. Ja te jau nav stāsts tikai par Helmanu, te stāsts arī par to vidi, kas bija piemēram 90. Es atceros pats, mēs tur gājām Sadiņas slimnīcā, bija karatē nodarbības. Vakaros kaut kādā pagrabā, tur viss bija nopelējis, tur vienā stūrī nolika spaini, ūdens tecēja, bet tur nebija nekādas ikādās pretenzijas, ka viss smirdēja, zikā, nu tā, no, bet bija siltums, bija okei, okay. Bet nebija nekādas pretenzijas, ka man tur vajag siltu dušo, ja nezinu, ko man tur vajag krūtu zāli, tad vienkārši gāja, tur nodarbojies, bija aizrauts ar to, un tas bija tāds laiks, tur visi mācījās, kaut ko trenējās, jo tiešām uz ielas 90. Kā mēs zinām, bija vienkārši jāizdzīvo, jāspēj izdzīvot. Es domāju, tas arī veicināja, kaut kādā ziņā pamodināja pašu Egilu, sāk nodarboties ar šo visu, jo nu, kaut kas jau parasti ir kaut kāds sākums, vai kas tev kaut ko pamodina. Tūciņas skola
arī tas filmas nosaukumā ietilpst, ka tu spēka plecu meklējot. Tie jaunie cilvēki meklē spēka plecus, ko atbalstīties, lai viņi kļūtu spēcīgi, lai viņi kļūtu pa vīriešiem. Un pašam atkal jūs spēka plecu meklējot, lai tu izzinātu sevi un caur cīņu. Tu padarītu sevi smalkāku un savu arī pasaules uztveri, kā tu uztveri pasauli. Te jaunieši iemācās ne tikai aizstāvēt sevi, bet arī domāt. Te viņi kļūst par vīriešiem. Kļūst par īstiem, savas zemes un valsts patriotiem. Redījuma turpinājumā dosimies uz Burtnieku novadu, lai turpinātu rubriku Toreiz un tagad novados. Šodien rubrikā Toreiz un tagad atkal viesojamies Burtnieku novadā, lai ielūkotos, kā 10 gadu laikā tur veicinātu kultūras dzīves attīstību. Laukos iedzīvotājiem ir ļoti svarīgi, lai būtu pašiem sava vieta, kur kopā pulcēties un rīko dažādas pasākumus. Un skola vai kultūras iestāde ir tā, kas vieno vietējos iedzīvotājus un kas liek būt aktīviem. Burtnieku novadā sava vieta kultūrai ir katrā no tās 6 pagastiem, taču ceļš līdz tam gan ne visur bija viegls. Ja Burtnieku novada izveids pirmsākumos atjaunots kultūras centrs jau bija Burtnieku pagasta iedzīvotājiem, tad citos pagastos vietējie pēc tā vēl tikai ilgojās. Tad, kad es sāku strādāt, tad Vecatē bija neliela telpa, kur notika visi kultūras pasākumi. Neliela. Tagad ir izveidots kultūras centrs. Novada atjaunots Ēvēles tautas nams. Ēka pati, jā, notika kapitālais remonts. Ir tāpat atremontēti kultūras centri, gan Burtniekos, nu Vecatis jau minēja, un Estrādēs ir veikti remonti, izveidoti pasākumu laukumi ir Valmiera muižā un Rencēnos. Un tas viss ir tikai visu laiku pierāda, kad attīstās uz priekšu, uz priekšu. Bet kā tad veidojās tāda Burtnieku novada kultūras dzīve, kādu to zinām šodien? Ilgus gadus sava tautas nama atzimšanu gaidīja Matīšu pagasta iedzīvotāji. Tā kā tautas nama ēka bija privātā īpašnieka rokās, kurš nespēja to uzturēt, nācās vien noraudzīties, kā tā aiziet postā. Noplukusī ēka nevien bojāja skatu pašā pagasta centrā, bet tās tehniskā stāvokļa dēļ nebija arī izmantojama. Vietējā kultūras dzīve tika organizēta skolas telpās, vienlaikus neatlaidīgi uzrunājot pašvaldību, lai rod kādu risinājumu. Pēdējo reizi publiski pasākumi Matīšu kultūras namā esot notikuši vēl 90. gados. Kopš tā laika šeit valdījis klusums, jo ēka bija privāta īpašums. Pēc daudzu matīšnieku lūguma, jau kopš Burtnieku novada izveides, pašvaldība beidzot radusi iespēju vēsturisko ēku pārpirkt. Līdzīgā situācijā bija arī Ēvēles pagasta iedzīvotāji. Arī tur par atjaunotu tautas namu vietējie sapņoja ilgi. Par to liecina arī šie pirms 8 gadiem uzņemtie kadri no kāda pašdarbības kolektīva pasākuma, kurā vietējie arī pauda, ka nevar lepoties ar plašu un modernu tautas namu, tomēr seno ēku neviens nebūtu gatavs mainīt pret kādām citām telpām, kur darboties. Pēc dažiem gadiem ar pašvaldības iesaistīšanos, beidzot arī ēvelieši saņēma labu ziņu, tautas nams tiks atjaunots. Tā rekonstrukcija tika uzsākta 2016. Gadā. Ēvēles pagasta tautas nams pēdējos rekonstrukcijas darbus piedzīvoja 80. Gadu vidū, kad paši iedzīvotāji nolēma to labiekārtot sociālo kultūras pasākumu rīkošanai. 270 gadus senā celtne sākotnēji piederējis baznīcas īpašumā kā mācītāja mūža, un tā ir pirmā mūra celtne Ēvēles pagastā. Pēc pāris mēnešiem darba arī pabeigt un valsts svētkos pēc vērienīgās pārbūves beidzo durvis Vēra Ēvēles tautas nams. Iedzīvotāji šo brīdi tik tiešām ļoti gaidīja, jo pirms tam ēka bija tik sliktā stāvoklī, ka bieži vien no pasākumiem pat nācās atteikties. Bija ieliekušās grieztu sijas, ēkā nebija pat ūdensvada. Līdz ar to apmeklētājiem labierīcības bija pieejamas tikai ārā. Arī apkures sistēma bija novecojusi. Tautas namu atjaunojot, tika piesaistīts arī līder programmas finansējums, lai iegādātos nepieciešamo aprīkojumu, mēbeles, apgaismojumu, skatuves, iekārtojumu un citus. Iegāju mazliet pafotografēt un sapratu, ka nams ir tik skaists un jauns, ka pat vairs nevarēju orientēties, jo likās vecais bija tāds maziņš un zems un tumšs un ir
ļoti skaisti un prieks. Beidzot šeit ir tāda laba telpa iztaisīts, kad nu, mēs tikai to var visu laiku vēlējāmies no Latvijas neatkarības pirmsākumiem. Liekas, tas jau bija sen nepieciešams, jo nu, viņš nebija tajā labākā stāvoklī. Un beidzot mums tiešām ir skaists jaunas kultūras namas, ka ir beidzot prieks ieiet iekšā. Pāris gadus vēlāk ar atjaunotu tautas namu nu varēja lepoties arī Matīšu pagasta iedzīvotāji. Pēc vērienīgas rekonstrukcijas Rosība tajā atgriezās pagājušā gada martā. Matīšu tautas nams cauc vēl Latvijas pirmās brīvvalsts laikā par vietēju iedzīvotāju saziedotajiem līdzekļiem. Iespējams tādēļ matīšnieki tik ļoti vēlējās, lai vēsturiskā ēka tiktu atjaunota. Šobrīd vietējie to dēvē par Matīšu gaismas pili. Tagad ir atjaunots senais nosaukums Matīšu tautas nams, un tagad tas matīšniekiem nu, pašapziņu paceļ sakopt centra teritoriju. Viss tik skaisti iekārtot, sētas sakoptas, ciemata mājas sakoptas, visu laiku veidojās, nu, pēc cilvēka iespējām, pēc tas prasa finansējumu, bet nav tā, ka kāds nevēlētos vai neiesaistītos. Visi mīl Matīšu, mums ir tāda devīze, mēs mīlam mūsu Matīšus. Kultūras dzīves attīstību Burtnieku novada pašvaldība atbalsta arī ar finansējuma piešķiršanu pašiem pašdarbības kolektīviem. Viens no novada lepnumiem ir jauniešu deju kolektīvs Sadancis, kas ir viens no labākajiem deju kolektīviem ne tikai Vidzemē, bet ir starp labākajiem arī Latvijā. 1. jūlija rītā pie Valmieras pagasta kultūras nama valdīja neierast trosība. Daudz deju kolektīvu Sadancis dejotāji devās ceļā uz dziesmu un deju svētkiem. Taču pirms tiem Sadanšu dejotājiem priekšā vēl dalība visspēcīgāko Latvijas deju kolektīvu fināla skatē. A grupas skatē šogad esam pirmoreiz, pirms tam mēs bijām B grupas skatē, tur mēs dabījām trešo vietu. Un tad arī nākošajā gadā uzreiz braucām tā kā pārgājām uz A grupu. Un tad jau redzēs pirmā reize, nu, tā kā fināla skatē. Kā vispār pašam liekas? Būs labi. Kopumā jau no gada uz gadu mēs noteikti izjūtam atbalstu, jo man liekas arī Burtnieku novads kā tāds ļoti lepojās ar to, ka viņiem ir A kolektīvs, deju kolektīvs, jo tādu kolektīvu ārpus valsts nozīmes pilsētām ir ļoti, ļoti maz un ir īpaši tāda kolektīva, kur arī skatēs, uzrāda rezultātus un dejo starp labākajiem kolektīviem. Principā dejošana kolektīvā nemaksā neko, tai skaitā arī braucienu uz koncertiem, kur pašvaldība mums atbalsta ar autobusu izdevumu sekšanu, vadītāju izdevumu, kas tieši saistās, un vēl dažādi saimnieciskie izdevumi. Līdz ar to, principā, mūsu dejotāji ir atbrīvoti no jebkādu lielo izdevumu sekšanas, kā jau zinu, piemēram, citu kolektīvu, varbūt galvaspilsētā, ja, kur tomēr par autobusiem maksā paši, un tas atkal var apgrūtināt dejotāju, kur budžeta, nu, tā kā finansiāla situācija nav tik laba, iespēju, varbūt pat dejotajā kolektīvā. Bez pašvaldības palīdzības mums būtu daudz, daudz grūtāk, jo arī dziesmu svētki, aizbraukt uz dziesmu svētkiem, pēdējos gados divu dziesmu svētki ir bijuši aizbraukt uz tiem, tas ir diezgan dārgi, jā, visu autobusi, visu nedēļu un transports un tērpi, šajā gadā ir četri tērpu komplekti tapuši tomēr, jā. Bez tā visa jau tas ir tāds kopīgs process, tas nav tikai vadītājs un pianists un dalībnieki, jā, tas ir arī, teiksim, izbraukumi ārzemes. Tas ir līdzīgi kā sportā. Arī sportā tu vari aizvadīt treniņus, bet bez sacensību pieredzes ir ļoti grūti sasniegt ausvērtīgus rezultātus. Līdz ar to mēs varam aizbūt visiem tiem koncertiem, kur esam aicināti, un tas noteikti dod arī to gala rezultātu pēc tam skatēs, nodejot labāk, jo skatuves pieredze reālos koncertos ir ļoti, ļoti svarīga. Lai veicinātu vietējās kultūras dzīves attīstību, šogad Burtnieku novada pašvaldība uzsākusi darbu arī pie Valmieras pagasta kultūras nama rekonstrukcijas būvprojekta izstrādes. Paldies, ka skatījies raidījumu Veiksmes formulu. Lai jauks šis vakars un tiksimies jau otrdien, pulksten 8:00 kanālā RTV.